Dabnīca ir dabas darbnīca, kur top svaigas domas. Esiet sveicināti raidījumā Dabnīca. Tie, kas klausās mūsu radio SVH ēterā, tie skaidri zina, ka ir ceturtdiena, īsi pēc pulksteni trijiem dienā. Tie, kas mūs vēro video versijā portālā TVNet, nu jums var diena un diennakts laiks būt jebkurš, kāds nu vien jums pašiem ir tīkams, lai šim te raidījumam pievērstos. Atgādinu, trešā sezona mums ir sākusies, tiesa gan bez tāda izteikta pārtraukuma starp otro un trešo, bet jo lielāks prieks par to, ka turpinām raidījumā SVH runāt par vidi, par dabas tēmām, un šoreiz parunāsim par elektroenerģiju. Enerģijas patēriņa tendencēm pasaulē un īpaši par vienu konkrētu elektroenerģijas veidu par saules enerģiju, tostarp arī dažādiem mītiem, kas sabiedrībā valda ap šo te enerģijas ieguves veidu. Nu un tad šim nolūkam, lai par to visu runātu, ne tikai es viens pats, bet arī kāds speciālists uz raidījumas aicinājis uzņēmuma Enefit enerģētikas risinājumu projekta vadītāju Gati Lazdu. Sveiks! Sveiki! Vispirms tātad aizvien vairāk pasaulē tiek runāts par nepieciešamību pāriet, jā, protams, uz zaļākām enerģijām, bet kā šobrīd veidojās tā situācija? Vairāk vispār patērē pasaulē enerģijas, nu varbūt arī šajā Covid laikā. Tas nav gluži tāds raksturojums, bet nu tā globālā tendence kāda ir, vai pieaug pieprasījums un patēriņš, vai tomēr varbūt tieši pretēji? Jā, nu tas, ko mēs redzam sev apkārt katru ikdienā un katru dienu, redzam, ka pasauli mainās tomēr un redzam arvien vairāk elektroauto uz ceļiem, zinām, ka elektrovilcieni, jau šos te dīzeļvilcienus mēs mainam pret elektro, tad tendence patēriņam ir palielināties, ja, un to mēs redzam jau reāli skaitļos, jau tie ir ap 20% patēriņš palielinās. Un mēs redzam sev komfortu apkārt, un tad jādomā, kā šīs problēmas risināt, protams, ir, lai tas būtu vidē draudzīgi. Kas ir tas izaicinājums, teiksim, enerģijas ražotāji, ar ko šajā kontekstā saskarās? Nu, skaidrs, fosīlās enerģijas krājumi izsīks, turklāt nu vidē tie nav diži draudzīgi, jāmeklē arvien jauni. Jā, un meklējot šos te jaunos risinājumus, tad ir viņi jāatrod maksimāli efektīvi un viegli pielietojumi, lai nestu maksimāli šos te labumu atpakaļ. Nu, un tad ir divas lietas, mēs varam skatīties šo te ražošanas attīstību vai arī kļūt energoefektīvāk. Ja? Tad mēs varam kļūt energoefektīvāki uzņēmumos, mājasaimniecībās, transportā. Nu, tad šis ir kopā skatāms jautājums. Ja? Runājot tieši par saules enerģiju, kā šobrīd saules enerģija iekaro savu vietu kopējā enerģijas patēriņā? Jā, ja mēs skatāmies par saules enerģijas attīstību jau piejūras reģionā, tad pēdējos 2-3 gadu laikā ir šis te gan ražošana, gan uzstādīšana ir augusi jau mūsu reģionā par 50%. Mēs esam nedaudz aizkavējušies, bet skatoties pēc sadales tīklu pēdējiem datiem, pagājušajā gadā mums ir pieaugums par 60%. Un šis, mēs tas ir Latvija, domāju. Mēs tomēr. Latvijā, jā. Un tas šis te pieprasījums un pēc šīm te solārajām iekārtām strauji aug. Tā kā, ja mēs redzam 60%, tad pēc tirgus pērtījuma skatoties, tas būs jau daudz vairāk jau. Bet nu tāpat es saprotu, gan Latvija, gan arī nu, Baltijas valstis, teiksim tā, diezgan tālu atpaliek, piemēram, no rietumu valstīm, nu, kur ir klimatiskie apstākļi līdzīgi, tā kā mums, nu mēs nevaram salīdzināties ar kaut kādu Kipru vai Spāniju. Jā, nu mūsu klimatiskie apstākļi ļoti līdzīgi Vācijai, tad zinām, ka Vācijā šis ir ļoti attīstīts un redzam arī kaimiņu valstīs, Igaunijā pavisam nesen vēl bija subsīdijas, jā, šim un bija liels bums un maisaimniecības strauji sāk uzstādīt šīs iekārtas, kas ir gan atmaksāšanās, gan jēgpilni to visu darīt. Līdzīgi arī pašlaik Lietuvā uz to iet, nu un skatīsimies, kā būs pie mums. Pie mums pašlaik tiek izstrādāti dažādi mehānismi, lai tas būtu izdevīgi un ieinteresētu šos tai maisaimniecības. Un tāpat tās arī ražojušās uzņēmumus, kļūt zaļākiem, draudzīgākiem vidēji. Par to pašu Vāciju runājot, cauri ir sanācis braukt vairāk kārt, nu un tur ir redzami saules enerģijas parki. Latvijā kaut kā pagaidām par to netiek runāts, Lietuvā šķiet esmu arī dzirdējis, ka tāda plāna ir. Latvijā ir vēja parki, bet nu tur uzreiz ir vesels pulks ar pretiniekiem, kā tas izskatās, cik nesmuki, troksnis, vibrācijas, putniem kaitīgi, kur pretī nu it kā saules enerģijai nevajadzētu būt šādām te blaknēm arī. Kāpēc pagaidām neesam tātad neko dzirdējuši par parku attīstību? Jā, par parku attīstību ir tā, ka saules parku ir vieglāk uzstādīt.
tur nav vajadzīgs šīs te vēja kartas, dažādi aprēķini, saskaņošanas pašvaldībās. Tas ir salīdzinoši vienkāršs process. Jāskatās, protams, ir šeit, kāpēc tas neattīstās, nav subsīdija pašlaik, un uzņēmēji vēl nespēja skatīties tik garā periodā, 20, 25, 30 gados sev uz priekšu. Ir zinām piesardzība, riski, un tas ir tas, kas viņus vēl tik nemotivē uzstādīt šīs solārās sistēmas. Tad neliela piesardzība tomēr ir. Nu, pamodulējot situāciju, pēc cik ilga laika mēs varētu sagaidīt, ka arī Latvijā kāds saules parks varētu tomēr parādīties. Nu, protams, tur ir dažādi papildus. Jā, pirmie parki jau ir. Ir uzņēmēji, kas domā ilgtermiņā, ilgtspējīgi. Tad zināms, ka nākamgad noteikti jau šādi te parki sāks attīstīties arī pie mums. Un zināms ir, ka likumdošana arī būs iestrādes, kas atbalstīs šo te visu solāro sistēmu attīstību Latvijā. Bet ja mēs runājam par mājsaimniecībām, un, protams, radio SVK klausītājiem vairāk interesē, nu kāds viņiem varētu būt labums no tā, un tad mēs nonākam pirmkārt pie tiem skeptiskajiem jautājumiem, ka nu, tas taču ir ellīgi dārgi, ja mēs salīdzinām kaut vai ar to, ko mēs varam pat taisno no ražotāja nopirkt. Jā, nu tas šis stereotips ir radies jau pirms 10 gadiem, kad bija ļoti dārgas sistēmas un subsīdijas nedaudz bija pieejamas. Tad saules paneļu sistēmas viss maksāja divkārt dārgāk. Pašlaik tās tehnoloģijas ir nokritušās uz pusi šīs cenas, un ja mēs rēķinam jau atmaksāšanās laiku, tad jau jēgpilni varam runāt droši par 8 līdz 10 gadiem, kad šī sistēma ir atmaksājusies, un tad jūs turpinat pelnīt ar šo sistēmu. Un zinot šo te patēriņa pieaugumu, pieprasījumu tirgu, tad mēs varam prognozēt, ka šīs elektroenerģijas cenas kāps. Tad iespējams, ka tuvākos gados pat šis atmaksāšanās laiks samazināsies. Ja? Un nāk vēl papildus blaknes mājsaimniecībās, ko mēs varam kondicionierus izmantot, siltumsūkņus, un vēl viena skaista lieta, protams, ir tagad elektroauto, kas ir izmantojams kā akumulators gan ielādē, gan izlādē mājsaimniecībā. Tā kā pēdējos gadus ļoti redzam, kad pasaule mainās, redzam arī mājsaimniecībās, kā tas viss attīstās. Ir ļoti liels pieprasījums un interese tieši mājsaimniecībām par šīm iekārtām. Nu, ir šur tur redzēts saules paneļi uz privātu māju jumtiem, bet nu, tomēr diezgan maz Latvijā sauc izskaitļus, cik tur jau procentuāli ir tas kāpums bijis pēdējā laikā, bet nu, tomēr, paskatoties ārā pa logu, Latvijā ir labi, ja piektā daļā no visām stundām, kas mums gada laikā ir, saulainas. Kur tur jēga no tā, nu, ja es varu viņu izmantot un to enerģiju ražot tikai tad, kad tā saule spīd? Pagaisīja ziema, piemēram, nu, kad vispār jau ir 6-7 stundas tikai diena, nu, tur viņa bija drūma tā kā pelēka vienkārši, bez saules star gandrīz vai. Jā, bet joprojām jau minēju, kad arī mūsu klimatiskajos apstākļos, skatoties pēc saules radiācijas kartas, ir liels potenciāls. Ja? Un ja mēs skatāmies gada griezumā, šī sistēma saražo gan daudz, un vēl viens pluss ir šis sadals tīklu neto norēķina sistēma, kura ļauj uzkrāt šīs saražotās, bet nepatērētās uzreiz elektroenerģijas ražošanu, visu šīs kilovatstundas. Ja? Tātad mēs viņu atdodam sadales tīklā un pēc tam atnākam mājās un paņemam atpakaļ jau ar jauno likumdošanu un nemaksājot par šiem OIK komponenti. Ja? Tātad jau ir stimuls uzstādīt šīs iekārtas. Bet samazinās rēķins, pieaug īpašuma vērtība, komforts aug un plus vēl tehnoloģijas iet uz to, kad šīs sasaistas vien savā starpā, tas veido zinām jēgielu. Bet tas nav tomēr cilvēkam, nu kā privāta mājas īpašniekam sarežģīti kaut kas tikt skaidrībā ar visu to, kurā brīdī tu saražo patērē pats, kurā brīdī tu kaut ko iedod sistēmā, kurā brīdī tu saņem atpakaļ. Jā, nu nezinātājiem, kas nezin visas īpaši šīs detaļas, varētu šķist sarežģīti, bet jāpaļaujas varbūt ir uz tirgotājiem, uz šiem te servisiem pieejamiem, kuri zin, kādas tieši komponentes izmanto, sadals tīklu tieši tarifus, un tad jau mēs varam pat nesekot līdz jau savam patēriņam. Tehnoloģijas dara jau šīs smadzenes jau mūsu vietā dara, kad lādēt, kur lādēt, kad ražo un kādas iekārtas slēgt un ko neslēgt. Tā kā tas ļoti, ļoti strauji attīstās pēdējo 2 gadu laikā, pat elektroautori pielāgot solārām sistēmām, šīs lādēšanas, komunikācijas un viss. Ejam laikam līdz, jā.
kļūstam daudz, daudz draudzīgāk un zaļāk. Visās lietās jau mēs redzam to. Vēl viens tāds mīts, kas iespējams daļā sabiedrības valda, ka var uzlikt saules panelu uz mājas jumta, nu un tad atslēgties vispār no pārējiem energotīkliem un būt pašpietiekams, bet nu tas tā laikam gluži nav, jo nav jau to enerģiju, kur uzkrāt tādu akumulātoru, kuros ielādēt, lai šodien saražotu un tad vēlāk, cik nepieciešams tērēt. Viens risinājums tam ir tas pats elektroauto, ja, bet tā ir nākotne, bet skatoties tagadnē, tad ir šīs te sistēmas, gana vienkāršas, jo vajadzīgi vienkāršāka sistēma lētāk, lai viņa ātrāk atmaksājās. Un tad tas ir saistīts ar tīklu. Tīklus, ja pazūd, tad gan mums nav elektroenerģijas. Sistēma pati neražo. Ja tātad mums arī pazūd elektrību tomēr. Bet šādi pārtraukumi ir gan maz sadales tīklā un iet uz to, lai viņi vispār nebūtu. Un tad tā, es neredzu to problēmu vairs. Un atsevišķi uz tādām akumulātoru, tā ir šausmīgas problēmas. Ir vajadzīga temperatūra, vajadzīga telpa, kur viņas ielikt. Viņiem ir atmaksāšanās laiks arī 20 gadi, tad jau rēķinot investīciju, jau tas ir divreiz vairāk, tad divreiz ilgākā laika atmaksājās. Jā. Bet vēl viena lieta gan, ko zaļās enerģijas un zaļās domāšanas skeptiķi pauž, ka, nu, piemēram, tā pati elektroauto saražošana prasa ļoti daudz fosīlās vai citu enerģijas veidu patēriņu, un turklāt pēc tam, kur tos visus akumulātorus likt, tas arī vidē galīgi nav draudzīgi. Vai tā nav arī problēma šajā gadījumā ar saules enerģiju, saules paneļiem, saules sistēmām, ka to saražošana prasa ļoti nesamērīgi lielu energopatēriņu un arī nav būtībā nemaz tik vidē ļoti draudzīga. Hei, tas ir mīts. Tas ir mīts, kas ir atspēkots jau. Mēs visi esam redzējuši internetā dažādas komiskas lietas, kur redzam, kur rūpnīca melniem dūmiem ražo šo elektrību, elektroauto un tā tālāk. Tad ar saules paneļiem ir tā, ka šis te energoresurss jau viņš atražo sevi jau 4 gados. Un turmāko savu darbu mūžu, kas viņam ir vismaz 30 gadi, ja, viņš panels ražo šo te zaļo enerģiju. Tātad viņš ir ļoti draudzīgs dabai ilgtermiņā. Un cik viņam ir kalpošanas mūžs, un pēc tam viņš ir arī utilizējams viegli, vai tur arī problēmas kaut kādas līdzīgi kā ar elektroauto akumulatoriem var būt? Jā, tad kalpošanas laiks ir vismaz 25 gadi, ja, un tur ir zināms kritums šai efektivitātei, ko atkal viegli ir izlabot. Bet kalpo vairāk nekā 25 gadi, vienkārši nav izpētīts šis te periods vairāk. Pašam man ir 10 gadi, zinu, strādā, viss ir kārtībā. Un runājot jau par utilizāciju, tas ir sāpīgs moments. Mēs redzam, ka pie mums arī sāk ienākt lietot paneļi. Redzam, ka tā principā tie ir atkritumi. Mm-hmm. Ja, tad jēgpilnī būtu skatīties uz jauniem paneļiem pie piegādātāja, kas maksā šo te dabas resursu nodokli un kur jau ir samaksās par šo te paneļu pārstrādi. Tad tu vari justies komfortabli visādi citādi. Nav labi, jā. Lietot paneļi, tie ir atkritumi. Nu, tur kā ar lietot mašīnu arī jau nezinu, ko tu nopirks un cik ilgi kalpos. Tieši tā. Un tad vēl viens jautājums, kuram nevar nepieskarties, nu, ja mēs runājam par privātu māju īpašniekiem, tad nu, cik tai mājai jābūt lielai, lai vispār būtu jēga kaut ko tādu sākt domāt un kustināt? Nu, vai tur mazai dārza būdiņai ir jēga likt saules paneli? Jā, nu, šis jautājums atkal ir jāskata gudri. Jāskatās ir pēc esošā patēriņa. Šo patēriņu mēs katrs varam apskatīties sadales tīklu mājaslapā, redzam savu patēriņu vasarā, ziemā, redzam kopējo patēriņu. Un tad varam izanalizēt paši grūtāk, labāk uzticēt speciālistiem, kam jau ir šie kalkulātori, kuri var pateikt tieši, cik liela sistēma ir vajadzīga. Un tad nākamie aspekti ir, vai mājai ir šie te siltumsūknis, kondicionieri vasarā un tā tālāk, kas rada iespaidu šos sistēmas izvēli tieši, sistēmas jaudzes un vispārējo. Bet nu tāds atskaites punkts kvadrātmetriem īsti nav nosakāms, ja? Nebūs. Vairāk tas ir tomēr pēc patēriņa. Mēs skatāmies patēriņu vasarā, un ja tas ir ziemā, tad jau jāskatās, tas ir saistībā ar visu tirgotāju līgumiem, izcenojumiem, tarifiem, gan sarežģīt patiesībā. Nu, ir ko ņemties, bet ir arī par ko padomāt, jādomā, klausītājiem pēc šī raidījuma. Jā, ir jēgpilni, vajag uzticēties cilvēkiem, un tas ir zaļi un pašam patīk, tas ir tagadējais haips. Nu ko, uz šīs te noc arī beigsim raidījuma Dabnīca. Šoreiz atgādinu, runājām par zaļo enerģiju, par saules enerģiju, konkrēti par dažādiem mītiem arī, kas sabiedrībā saistībā ar to valda. Un teikšu paldies kompānijas Enefit enerģētikas risinājumu projektu vadītājam Gatim Lazdam, kad nāc.
Un ar klausītājiem un skatītājiem mēs tiekamies atkal nākamajā raidījumā, proti Radio SVH ēterā ierastajā laikā, ceturtdienās īsi pēc pulksten trījiem dienā. Nu un, kad nu jūs paši vēlties, protams, arī portālā TV.net šī raidījuma video versijā, tā ka šai reizei atā. Dabnīca ir dabas darbnīca, kur top svaigas domas. Raidījumu ciklu Dabnīca finansiāli atbalsta Latvijas vides aizsardzības fonds.